Priekš manis vislielākais pārsteigums bija mini handbola popularitātes kāpums visu sezonas laikā. Tas, ka Dobels Tenaks ieguva pirmo vietu, to viņi bija sen pelnījuši, tas vairs man nebija pārsteigums, mēs vienkārši gaidījām, kurā brīdī tas varētu būt. Kā liels ieguvums, bet ne pārsteigums, ir jāmin jaunatnes izlases starts Latvijas čempionāta virslīgā, pirmajā līgā, un arī sieviešu jaunatnes izlases starts sieviešu čempionātā. Atgriezīšos pie mini handbola, tas ir treknes plus. Otrs treknais plus ir Latvijas čempionāta izcīņas kārtība tādā, kas radīs spraigus sezonas mačus. Nu, un trešais treknais plus droši vien ir Latvijas nacionālās vīriešu izlases kvalifikācijas turnīra starts, sākums, bet ne beigas. Nākamā sezonā es gaidu jaunus un liels sponsors, kas dotu man kā funkcionāram palīdzēt nodrošināt visu mūsu izlašu gatavošanos un startu Eiropas čempionātam. Un droši vien arī ģenerāls sponsoru Latvijas čempionātu izcīņai. Kā līdzjutējam, man gribētos, lai šī fanu kustība, kas ir šajā gadā situsi ļoti augstu vilni, Latvijas handbola čempionātā, lai šī līdzjutēja kustība pārauktu vēl lielākā kustībā un šī visi sociālie mediji muģētu un no šiem te tvītiem, bildēm un videoklipiem no pirmsspēļu un pēcspēļu saietiem.